Tā, nu mēs esam atnākuši uz attālu mājām. Šai mājai ir 150 gadi. Un šie ir bijusi Rijas ēka. Un pašreiz šeit saimniece ir izveidojusi koka priekšmetu ekspozīciju vienā galā, un otrā galā viņa pa vasarām dzīvo. Līdz pagājušai ziemai dzīvoja arī pa ziemām, nu, bet šo ziemu pārvācās uz ciemetu centru dzīvot. Un šis viss, kas te ir izdarīts tikai saimnieces rokām. Arī tās niedres jumtam ir piepļautas Skuķu azarā, kur mēs bijām, ar sirpīti. Pēc tam sasietas kūļos, ar ragaviņām atvilktas. Un viņas dēls, kas strādā Daugavpils universitātē par mācību spēku, pēc grāmatām to jumtu ir uzlicis. Nu, te iesim palūrēsim, ko tad ir pa vietas paliene viņi savākuši. Tikai arī slidāns, ja? Uz tiem bluķiem uzmanību. Mēs visi iekšā savādīsim.